Laiks skrien ātri, un klāt jau februāra pēdējais Latvijas loto izložu raidījums. Un tur jau nāk arī tā vadītāja, Nora Mona Šenere. Labvakar, un es priecājos būt šeit izložu studijā, jo tā ir iespēja kopā ar jums piedzīvot labas lietas. Mēs izlozēsim skaitļus, uzzināsim uzkrājuma prognozes un sveiksim laimētājus. Bet pirms uzzinām, kā šovakar veiksies mūsu izložu dalībniekiem, vēlreiz sveiksim pagājušās nedēļas lielāko veiksminieci Brigitu Mičūrovu no Ikšķils. 23. februārī papildspēles Vikingloto ziemas auto lielajā finālā Brigita kļuva par jaunas automašīnas īpašnieci. Lai labi ripo! Un tieši to pašu jau pēc 6 nedēļām varēsim vēlēt mūsu jaunās papildspēles Vikingloto dinamiskais auto galvenā laimesta ieguvējam. Pirmajai jaunās papildspēles izlozē tika pieteiktas 2559 Vikingloto kvītis. Un lūk arī abu veiksminieku vārdi. 1000 eiro šodien laimē Vitauts Edmonds Čakauskis, bet par pirmo no 6 finālistiem ir kļuvis Jānis Liepiņš. Lielā fināla izloze notiks jau diezgan drīz, 5. aprīlī, autosalonā. Tur tad arī satiksies visi 6 finālisti un izlozēs, kurš turmāk brauks ar jaudīgo automašīnu un kā tiks sadalīti vērtīgie naudas laimesti no 1500 līdz 3000 eiro. Nākamie rezultāti jau pēc nedēļas, bet tagad un tūlīt ielūkosimies vakardienas Eurojackpot izlozē. Piektdien kādam spēlētājam tepat no Igaunijas Eurojackpot izlozē izdevās uzminēt 5 skaitļus un vienu papildskaitli. Viņa laimests bija vairāk nekā 464 tūkstoši eiro. Sveicam kaimiņus un vēlam veiksmi mūsējiem! 27. februāra Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze bija 10 miljoni eiro. Un šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 15, 17, 30, 38, 49 un papildskaitļi šoreiz 1 un 11. Šobrīd jūs ekrānā redzat, kādus laimestus ir laimējuši vakardienas Eurojackpot izlozes spēlētāji. Vai zinām, cik daudz naudas būs iespējams laimēt 1. Marta vakarā? Uzkrājuma prognoze sāk kļūt vērtīgāka un piektdienas vakarā tā būs 17 miljoni eiro. Šo izložu vakaru turpināsim ar Jokers ciparu izlozi. Uz laimestiem šajā izlozē varat pretendēt tad, ja piedaloties kādā skaitļu izlozē esat ar jā apstiprinājuši dalību. Vai zināt, kā noskaidrot, vai ticis kāds laimests? Salīdzinot izložu kvītis kupona numura ciparus ar izlozētajiem? Jā, jo vairāk cipari no beigām sakrīt, jo jūsu laimests vērtīgāks. Amplitūda tiešām plaša. No 15 eiro par sakritušiem pēdējiem diviem, līdz pat Jokers lielākajam laimestam 150 tūkstošiem eiro par sakritušiem pēdējiem 6. Jokers pirmais cipars 2, otrais 2, trešais 9, ceturtais 4, piektais 7 un sestais, kas ir arī papildskaitlis 0. Papildspēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 229470. Izskatās, ka nu ir pienācis laiks Latloto 5 no 35 izlozei. Šīs izlozes nosaukums jau daļai saka mums priekšā, kā tajā piedalīties. Svarīgi izvēlēties 5 skaitļus un atzīmēt tos savās izložu kvītīs. Tūlīt uzzināsim, cik veiksmīga šovakar ir bijusi jūsu izvēle. Ja notiks tā, ka tieši tie būs redzami uz bumbiņām, kuras tūlīt izlozēsim, būs laimēts vairāk nekā 32 tūkstošus eiro vērtais Latloto uzkrājums. Un tad ir īstais brīdis salīdzināt papildu skaitli. Ja sakritīs arī tas, tad kādu varēsim sveikt ar laimētu lielo laimestu? 132827 eiro. Latloto 5 no 35 pirmais skaitlis ir 18, otrais 1, trešais 2, ceturtais 11, piektais 16. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi. 1, 2, 11, 16, 18 un papildskaitlis šovakar 0.
Turpināsim ar šī vakara vērtīgo Joker 7 ciparu kombināciju. Pirms brīža stāstījām par Jokers noteikumiem. Joker 7 viss notiek stipri līdzīgi, bet no jau spēlē iesaistās visi 7 kupona numura cipari. Vai tas nozīmē, ka laimas to amplitūda vēl plašāka un vērtīgāka? Tieši tā arī ir. Arī šeit sākam ar 15 eiro par sakratušiem pēdējiem diviem, bet noslēgt varam ar laimētiem 750 tūkstošiem, ja sakristu visi 7. Joker 7, pirmais cipers 9, otrais 7, trešais 6, ceturtais 5, piektais 7, sestais 4, septītais 2. Papildu spēlē Joker 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 9, 7, 6, 5, 7, 4, 2. Pienācis laiks uzzināt, kā tad šovakar veicies mūsu izloža dalībniekiem. Jūsu uzmanībai Latloto 5 no 35 izlozes rezultāti un lielais laimasts. Uz nākamo izlozi. Moment loterijai troņu spēle ir arī papildu spēle. Laiks uzzināt šīs nedēļas izlozes rezultātus. Jā, Moment loterijā troņu spēle iespējams laimēt laimestus no 10 eiro līdz pat 250 tūkstošiem eiro. Bet ko darīt, ja loterijas biļetē nav neviena laimesta? Tad to ir vērts piereģistrēt papildu spēlei. Tieši tā, arī nelaimējušai biļetei var dot vēl vienu iespēju atnest kādu laimestu. Šīs dienas izlozē šāda iespēja tika izmantota 5159 reizes. Un lūk, 4 veiksminieku vārdi. 1000 eiro šodien laimē Ieva Leimane, Migrants Fjodorovs, Igors Smilga un Iveta Sevastjānova. Un šo pēdējo februāra izložu vakaru noslēgsim ar Viking Loto izlozi. Tā mums tāda kā apšveida kompozīcija. Sākām ar Viking Loto dalībniekiem domāto papildu spēli Viking Loto dinamiskais auto un noslēdzam ar izlozi, kurā iespējams kļūt par miljonāru. Var taču gadīties tā, ka kādam šovakar veiksmi uzsmaida divreiz. Tūlīt uzzināsim, kuri 6 skaitļi un Viking skaitlis bija jāatzīmē, lai šovakar pretendētu uz 6 600 000 eiro vērto uzkrājuma prognozi. Lai izdodas! Un tagad sākam šī vakara Viking Loto izlozi. Pirmais skaitlis 41. Otrais skaitlis ir 27. Trešais skaitlis 23. Ceturtais skaitlis 17. Piektais skaitlis 47. Un sestais skaitlis 26. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 2. Viking loto izlozēti šādi skaitļi: 17, 23, 26, 27, 41, 47.
un Viking skaitlis 2. Uz tikšanos nākamajā izlozē!